Tas ir noteikti ētikas pārkāpums, un tas tā nav pat laba argumentācija. Tas ir grūti iedomāties, kurā brīdī kaut ko tādu vajadzētu vispār teikt, jo ja ir arguments no NVO pārstāvju puses, tur nav nekāda starpība, kāds ir vecums, dzimums vai vēl kādas pazīmes. Ir tikai svarīgs tas, kas ir izteikts, kāds viedoklis. Es domāju, ka tas ir uz uzbrukumu izmantots pretuzbrukums, vienkārši aizstāvēšanās pozīcija tajā brīdī no deputāta puses. Komisijas vadītājiem vajadzētu uzņemties tā kā atbildību arī par to, kas notiek sēdes laikā, bet tad ir jautājums, kas ir tajā gadījumā, ja komisijas vadītājs šādas izteikums ir teicis, tad kurā brīdī tad griezties, tad noteikti tad ir atkal augstāk stāvošā kāda amatpersona. Tā ir skatā, kas ir saimnes priekšsēdētāji. Tas, ko es esmu dzirdējis, ka man taču nav izpratni par to, kā darbojas valsts pārvalde, jo es taču neesmu no NVO sektora. Tas arī tāds arguments kaut kādā brīdī, kad ir darba grupa un kad iesaka kādu priekšlikumu, kā labāk darboties. No ierēdniecības puses tas ir tā, ka tas īsti neiekļaujās, tas kā darbojas valsts pārvalde, bet tam vajadzētu būt tā, ka sabiedrības pārstāvjiem nav jāpārzina publiskās pārvaldes viss specifika, un sabiedrības puses vajadzētu būt tikai viedoklim, un kuru tad pielāgo, kā tad to varētu iekļaut valsts pārvaldē. Es teicu, ka tie gadījumi arī, kas ir dzirdēti, kad mums pie mūsu griežās vai ka mēs paši, ka mūs nevēlās uzklausīt, tas tomēr ir vairāk par to, ka nav izdevīgi uzklausīt mūsu viedokli vai piefiksēt, bet es neteiktu, ka tas ir uz kādām konkrētām pazīmēm. Tas vienkārši ir par to, ka mērķtiecīgi grib virzīt savu nostāju, un tad tur ir liekas sabiedrības viedoklis.